Kaspar Kambals atvada spēlē, protams, Jūrmalas valsts ģimnāzijas zāle bija stāv grūdām pilna. Kambals karjera bijusi daudznozīmīga. LBL viņš debitēja 14 gadu vecumā. Latvijas izlasē Kasparam 44 spēles un vidēji 17 gūtu punktu spēlē. Viņš ir dalīts ULEB Eirolīgas rekordists vienā spēlē gūto punktu rādītājā. 2002.–2003. Gada sezonā viņš vienā mačā tika pie 41 punkta. Šī vakara spēlē starp Jūrmalu un Igauņu Kalevi Kramo Kambals sākums sastāvā laukumā nedevās. Rezultīvā sākumā pāris punktu pārsvar iekrāja viesi. Kambala laukumā devās pirmās ceturtdaļas vidū. Pēc samocīta sākuma Kasparam divu precīzu soda metienu un arī veiksmīgu spēli grozu tūmā atnes viņam 4 punktus pēc kārtas. Pirmā ceturtdaļa ar plus 3 noslēdz Jūrmala. Pēc pārtraukuma produktīvs bija Laurs Blaus un mainieki iekrāja jau 9 punktu pārsvaru. Tad gan Igauņš sakārtoja aizsardzību un izlīdzināja rezultātu. Puslaika izskaņā vairākus āķi metienus trāpīja Kambala, tomēr puslaika pārtraukumā minimāli vadīja Igauņiem 40-39. Pēc pārtraukuma laukumā daudz asumu. Šovu dažni dažādākajos veidos sarūpēja Kambala, tomēr visu laiku vadībā bija Igauņi. Viņi arī svinēja uzvaru ar 78-66. Tomēr mača rezultīvākais spēlētājs ar 20 gūtajiem punktiem bija Kaspars Kambala. Forši jau bija, es nebija 8 mēnešus spēlējis. Protams, ka gribējās uzvarēt. Arī īstībā es neizdos tā, es biju nedaudz ierūsējis, bet fiziski viss bija forši jutos. Galvenais bija tas, kad atvadīties būt kopā ar komandu, ar spēlētājiem un noķert to feeling, ka pēdējais jau uzspēlēja. Tā arī bija.